Labdien, dāmas un kungi! Vēlos jūs iepazīstināt ar izsolē piedāvātajiem darbiem. Un sāksim mūsu apskati ar mākslinieka Pētera Kundziņa 1929. Gadā tapušo gleznu Mākoņainās debesis. Brīnišķīgs tēlojums, kupli mākoņi uz tāda lauka un upes fona. Nevelti mākslinieks ieguva savu iesauku Mākoņa Kundziņš. Visos piedāvājumā ir vairāk kā 100 mākslas darbi, bet to skaitā gribētos izcelt atsevišķus. Piemēram, Kārli Melbāris ar šo brīnišķisko ainavu, Jāni Pauļuku, Saulainais pavasars, 70. Gados tapis darbs. Gleznotājs Induls Zariņš, Klusā daba pie jūras, ļoti interesanta kompozīcija. Arī mākslinieca Džēmas Kulma, tā skaitā viena no tādām zīmīgākajām figūrām latviešu glezniecībā, sievietes, tēls, karietīdes, šis ir eņģelis. Eduards Kalniņš, izcils marinists, Vidzemes jūrmala, vecas laivas, tālumā jahtas. Leo Kokle, darbs tapis atpūtas laikā Ķeizariņos. Aleksandrs Kalders un Nataša Gudermani no Rīgas, smalkas, intīmas, parīzietas portretējums. Roberts Ulmans, izcils austriešu keramiķis un tēlnieks. Herberts Siliņš, ekspresīvs, spošs, spilgts gleznotājs. Juris Utāns, 90. Gadu pārmaiņu laika glezniecība, dzeltenais ševī. Amerikāņu fotogrāfs Uvis Alberts ar slaveno ziemeļu Hollywoods veikalu Nudijas skatlogu. Jevgēnijs Tučins ar Ventspils mēra Aivara Lembergu portretu. Rojas Lichtensteins, Leo Castelli galerijas plakātā. Šis plakāts savā laikā arī bijis 80. Gada olimpisko spēļu simbols. Dūmakains, noslēpumains Jāņa Gleizda foto. Gunāra Bindas akts. Mākslinieka Juris Virbuļa glezna. Trīs lietas. Viens no interesantākajiem un vēl joprojām aktīviem gleznotājiem Edgars Vinters. Esat iepazinušies ar daļu no izsolē piedāvātajiem darbiem. Tiksimies 15. Jūnijā galerijā Birkenfelds.